varbūt es varu pateikt kāds pāris vārdus. Un tad paceļās arī šis jautājums. 111 uzdevumi, 119 pašvaldības vai 111 uzdevumi un 36 pašvaldības. Tātad valsts pārvaldes kopējais administratīvais sloks un izmaksas uzturēšanās izdevumu ietaupīja. Zināmā mērā tas ir pats fundamentālākais jautājums, ko mēs mēģināsim ar šo reformu risināt. Nē, nu var jau būt, ka liekas, ka viss ir labi, bet nu, tas vienkārši nav, var šī brīdī pat nav stāsts liels vai mazs, stāsts par to, ka tā nav sistēma. Un ja tā nav sistēma, tad viņi īsti nav arī vadāma. Pašvaldība, tā nav ar šādu kompetences apjomu, tā nav rotaļlieta. Tā ir ļoti atbildīgi veidota sistēma, kura maksā ļoti dārgi. Un līdz ar to, kādā veidā visiem šiem jautājumiem risināties, nu, tas ir jālēm, lai politiķi saimā lēm. Ja jums tā ir izdomāts, kā piemēram Garkalne, Stopiņi un Ropaži, lai būtu pašvaldības centrs Garkalne, mēs pašā viegli pie mums, jūs pats redzējat, cik viegli atbraukt pie mums ir. Un te mēs visi arī vieglāk tiktu. Uz Ulbraku mums ir problēmas. Ir paredzēts, ka administratīvo centru noteikti saima. Mazliet slikts tonis ir tas, ka šis centrs atrodas citas pašvaldības administratīvajā teritorijā. Mums Latvijā ir tādi vairāk gadījumi. Tas nav labs tonis. Tas tiešām reiķina, liek domāt par vēl kaut ko. Bet centru varētu būt tas ir kur atrodas Ulbraku, kur atrodas Vērtu, kur atrodas Robežu. Nu, īpaši loģiski es neskatu. Salspils ar Ulbraku savukārt ir kā in un jai. Jā. Tieši tā. Salspils un Stopiņi ir ideāls variants. Kāpēc viss notiek kabinetos? Kāpēc viss notiek pie rēģu aizkulisēs? Kāpēc netiek izplatītas iepriekš sagatavotas anketas, kas tiek izplatītas katras un šī Garkalnes nodaļa iedzīvotājiem? Kāpēc tas tā ir? Jūs maksājat lielas naudas par kartes izstrādi. Tās nav lielas naudas. Man tas neinteresē. Man interesē, bet man arī neinteresē, ka jūs tā kā mums gribat pārmest to, ka mēs maksājam lielas naudas. Vai jūs ziniet, cik iepriekšā reformā tika samaksātas naudas? Nu jā. Nē, jūs pārmetat mums. Ļaujiet man izteikties. Jā. Kāpēc netiek izplatītas nu, uz iedzīvotājiem tieši uz katra Garkalnes nodaļa iedzīvotāja anketa, personīgi izstrādāta anketa, lai mēs varam sniegt savas atbildes, kādi mums ir viedokļi, kādi mums ir priekšlikumi. Kāpēc nav anketas? Kāpēc? Deputāti nav sasniedzami, un šī vara attālinās un reāli neredzēs, kas notiek uz vietām un kur ir reālās problēmas. Nav diskusijas par šo jautājumu. Un es domāju, ka ar to reāli cilvēku dzīves līmenis pasliktinās. Jo skaitliski, vidēji statistiski šie skaitļi ministram uz galda, kā šobrīd viņš skarās statistiku un kopējos skaitļus, izskatīsies pozitīvi. Lielais apvienotais Stopiņu novads vai lielais apvienotais Ādažu novads uzrādīs labus rezultātus vidēji. Bet tas ir tieši tas pats, ka šobrīd telpā ienāktu, nezinu, atkrituma skandāls ir Andris Šķēli, viņš ienāk mūsu telpā, un mēs vidēji aprieķinātu, cik ir mūsu ieņēmumi vidēji uz galvi. Ja? Tas nenozīmē, ka to cilvēku dzīves kvalitāte, kur dzīvo periferijā, perimetrā, no tā konkrētā novada centra, ka viņi uzlabosies. Tieši otrādāk, reāla politikas rezultātā šī dzīves kvalitāte perimetrā samazināsies. Nolemtībai šobrīd tādai vispārējai, kas Latvijā ir, attiecībā uz to, ko dara ministrija, valdība, tad es domāju, ka nu, nenotiks tā. Man diezgan liela pārliecība. Un tam ir vairāki iemesli. Pirmais tas, ka teritoriālā reforma, kā viņi mēdz saukt, ir nu, tas vienkāršākais un lētākais ceļš. Viņi pat īsti nevar saukt par teritoriālu reformu, tāpēc, ka tā ir karte. Jeb runa ir par robežām un centriem. Un tā vienkārši nedrīkst darīt. Tas ir, nu, es pateiktu, tā ir kaitniecība.